Ventspils digitālais centrs sestdien 10. maijā no 11. līdz 16. aicina uz māmiņdienas fotostūrīti. Digitālais centrs šajā dienā īpaši gaida māmiņas ar bērniem, jo šis ir labs veids, kā iemūžināt šo skaisto dienu fotogrāfijās. Lai padarītu bildes vēl skaistākas, apmeklētāji aicinātu ņemt līdzi atribūtiku, interesantas idejas un labu garstāvokli. Pēc fotografēšanās turpat digitālajā centrā būs iespējams izdrukāt fotogrāfijas dažādos izmēros, ar īpašo svētku atlaidi. Savukārt fotografēšanās, kā vienmēr, ir bez maksas.